Re, viss ēters ir te! Par ko liecina Krievijas taktika, ko esam vērojuši šīs 52 dienas, un arī par turpmākajām prognozēm, tūlīt sarunāsimies ar bijušo Nacionālo bruņoto spēku komandieri Raimondu Graubi, esam sazinājušies tiešraidē. Labvakar! Labvakar! Pirmais jautājums par kreiseri Maskvā, par tā nogrimšanu. Presē parādās arī jau dažādas detaļas par šo operāciju, proti, ka kreiseru uzmanība tika novērsta ar bezpilotu lidmašīnām un vēl dažādas citas detaļas. Kā jūs komentējat šo operāciju un, protams, arī tās nozīmi? Nu, kā tev, protams, tā ir ļoti, ļoti veiksmīga. Šis kuģis Krievijas arī, gan Krievijas televīzijā, bet veidā, kā viņš nu, vairākus jau gadus tiek arī Putina laikā, kad tas ir nenogremdējams ciet. Patiesībā šis kreisers pat nav radīts uzdevumiem tādā Melnajā jūrā. Viņš tika radīts, lai ietekmēt kaut kādas iespējamos nu, kaujas jūras vai sadursmes Atlantijā, Klusajā okeānā, arī ar aviācijas bāzes kuģiem amerikāņi. Tā kā viņi tie mērogi bija ļoti plaši, un tas ir ļoti, ļoti nopietns Krievu, teiksim, nu, miltu. Tāpēc jūras īpaši piecās uz pielietotajām taktikām. Tā es domāju, ka arī līdzēja iespēja, ka arī droni varēja novērst uzmanību. Tu neķetis spēja lidot apmēram 3 metru augstu no virs jūras līmeņa. Tas nozīmē, ka vēt laikā nu, varbūt augstums viņš palielinās, bet jebkurā gadījumā tas noteikti pārtveršanas un dažādām radarsistēmām uz šī kuģa izvairīties. Un tas liecina savukārt atkal par Ukrainas tehnisko pārākumu vai par šo raķešēju. Tas ir milzīgs trieciens tādēļ gan militārai Krievijas varenībai. Jā, diemžēl mums nedaudz traucēti sakari. Mēs dažbrīd nedzirdējam, ko jūs sacījāt, un tomēr es turpināšu šo sarunu, cerot, ka sakari uzlabosies un uzdošu nākamo jautājumu. Ir izskanējušas bāžas, ka kreiseru nogremdēšana var izsaukt Krievijas armijas spēcīgāku pretreakciju uzbrukumus, piemēram, Kīvai. Vai jūs arī prognozējat, ka šādas sekas šai operācijai varētu iestāties? Jā, nu tas ir, kā es uzzīgs, trietiens, noteikti būs pretreakcija. Jau bija, jau pirmajā naktī dēta vai grauta tā rūpnīca, kura iespējams ražoja šo raķeti Neptūnu. Tādējādi netīrnot, ka tas bija, ka Krīvija joprojām to noraida. Tas varbūt ir vienīgais, kāpēc ja var teikt, es, nu, Krievijas pārraidējs un tauta neprasa atbību uzreiz, jo it kā jau pašu uzspridzināja. Nu, līdz ar to tur tāda nedaudz pašu brīdi, jo divas dienas, tāda tieši atriebība varbūt nav redzēta. Jā, ir šauts par Darņicas rajonu Kijos pievārtē, ir pa Harkovu, bet Darņicas gadījumā tā ir rūpnieciskais rajons, un tur cilvēku upuri viens laikam nogalināts un pāris ievainot, ka es varbūt pirmām mērogiem tā kā neatbilstu. Un es tomēr pamēģināšu uzdot vēl vienu jautājumu. Protams, no jauna ir izskanējuši brīdinājumu par iespējumu kodola ieroču izmantošanu no Krievijas puses. Vai saskatāt tiešām, ka šādas solis varētu sekot no Krievijas puses, ka tas ir tiešām reāls scenārijs, ar kur mums ir jārēķinās? Jā. Nu, patiesībā ir problēma, jo arī es vēl aizvakar vienā Krievijas paēdē jau pēc mazā kuģa jau sabombardēšanas tur bija tādas runas, ka tur viens atskatājās bija, ka vajag taču kārtīgi, lai kārtīgi sadot, nu, tur dažādi vārdi tika lietoti, bet pat ideja ir tāda, ka pāris vai pat intelektuāls pretendēja būt. Es liecinu par to, ka šāda histērija un šāda kāds atriebības aukas tiek pastiprināts un kurināts. Jā. Un nu, vai viņas novadīs līdz kodoku, kā es domāju, ka nu, lietošanai, redziet, bet Ukraina var būt, bet es domāju, tur nevajadzētu varbūt mums uztraukties, jo arī NATO kodoli ir puse ļoti labi saprot. Bet pret Ukrainu, jā, viņš kādreiz
Diemžēl sakaru mums šajā mirklī pievija arvien vairāk, un mums šī saruna šajā mirklī ir jāpārtrauc. Paldies, ka veltījāt laiku un sarunājāties ar mums. Atgādināšu, sazinājāmies ar Raimondu Graubu, bijušo Latvijas Nacionālo bruņoto spēku komandieri, un, protams, atvainojamies arī skatītājiem par šiem tehniskajiem.